Mēs 11. novembrī Krasmalā atzīmējam plāņplēšu dienu, ka toreiz latvieši izcīnīja uzvaru pret bermontiešiem. Bet tagad mēs priecājamies arī par citu latviešu uzvarām, kas šajā izlašu pauzē bija tiešām ļoti ražīga. Junioru izlases, kas bija U16, U17 un arī U18, tas bija veiksmīgs pārbaudes turnīrs. Latvijas U20 izlase galvenā trenera Kārļa Zirņa vadībā arī izcīnīja uzvaru turnīrā, kur pēdējā spēlē ar hat-triku izcēlās HK Rīga aizsargs Renārs Kārklis. Divi vārdi tika gūti pirms spēles pamatlaika beigām, bet trešo naglu Balkrievu zārkā viņš iedzina papildlaikā. Atnesot, Latvijas izlasē uzvar arī visā turnīrā. Latvijas sieviešu izlase, kas varbūt nenospēlēja tik veiksmīgi, bet toties pabija kopā un gatavojās nākamajam turnīram. Kur interesanti, ka galvenais treneris Miks Golubovičs pats asināja sieviešu izlases slīdes un paši cīnījās par to, kas viņiem ir. Jo nu tomēr sieviešu hokeju arī vajag. Un vēl! Divas lielās izlases, kas bija no Latvijas virslīgas veidotā izlase, kuru vadīja Valērijas Kuļibaba, arī izcīnīja uzvaru pārbaudes turnīrā. Bet Hartlīs, kurš nu pašlaik ir Omskas avangarda īpašums un daudz tiek diskutēts, vai šis būs viņa pēdējais čempionāts pie Latvijas izlases, kas būs nākamajā gadā, arī aizvadīja veiksmīgu turnīru ar pušiem, kas vairāk spēlē Rīgas Dinamo Liepājas farmklubā vai arī ir vienkārši rezervē. Tāpat bija pāris vīri no Latvijas virslīgas komandām un arī šoreiz pierādījās tas, ka labs treneris savā jomā var viduvēju komandu pacelt diezgan augstā līmenī. Kas arī pierādījās pēdējā spēlē pret Balkrieviem, kad pēdējās minūtēs mazākumā pozicionāli nospēlē Latvijas hokejs. Rīgas Dinamo arī atgriežas hokeja laukumos, izlaišu pauzē beidzoties. Viņi uzsāks trīs spēļu izbraukumu sēriju, kas sāksies 13. novembrī Nižņa Kamskā. Un pēc trim spēlēm vīri atgriezīsies mājās un spēlēs pie mūsu pašu tribīnēm.